tristen volto. Il mio crin bianco il dì che qui di Francia venne. Oh.
Apjomīgs priekšnesums no viena no diviem finālistiem basiem, tas bija Georgios Aleksandrs Stavrakakis, Grietīs pārstāvs. Jā, izskatījums kā šis, principā komentārs neprasa, tas ir pasaules klases. Pamanījot, kā vienīgais solists, kas tiek pāri orkestrīm ar mezzo forte, tas balss izmērs ir vienkārši netvērams.